Ar to mūsu koncerts ir beidzies. Концерт, посвященный творчеству Олега Кондратьева, закончен. Теперь приглашаю на сцену руководство Дворца культуры ВЭФ. Лавакар, лавакар, мие, далибнеки, лавакар, юбилар. Лукшу узскату сари висус солистус он Žuravļovu lūdzu. Nokāps arī dzejnieki šeit priekšā. Lūdzu, Maksimo kungs. Vēl nāciet, nāciet, nāciet visi. Vadītājs, kuri Kozin kungs ir, visi. Milzīgs paldies, jo, lai sarīkotu tādu autorkoncertu, ar gribu vien nepietiek. Ir jābūt ļoti, ļoti morāli gatavam tam. Un jāsaka, es abrīnoju Oļegu, kurš bija spējīgs tik milzīgi garu koncertu, gandrīz vai viens pats nodziedāt. Tā kā milzīgs paldies un, protams, novēlu radošus panākumus vēl ilgi un ilgi. Jūs esat jauns un jums viss ir pa spēkām. Komanda jums ir laba. Paldies! Dirigentam, Jurijam Zorgojevam. Paldies Mariņičkai, kura izturēja visu šo koncertu. Milzīgs, milzīgs darbs, brīnišķīgs darbs. Paldies solistiem, kas palīdzēja. Lūdzu. Edīte, arī. Un paldies dzejniekiem. Un sērviem pazinām, viņi brīnišķīgi abi divi šodien ar Rozīti, Edīti, tika galā. Mīļš, mīļš, paldies! Visiem jums radošus panākumus, un jūs burvīgi izskatījāties šeit rozā kleitās. Nu, no sirds! Paldies!